ceram, ka iedzušās laukumā, lai zinu šīs spēles otro puslaiku. Я не могу, что ты не можешь.
16. Klāvs Bāliņš, laukumā dodas spēlētājs numur 23, Dmitrij Platonov. Тот кричал, я не могу.
pieci? Da. Un. Показали магазин, где там не только французские, там итальянские всякие шины, остальные все свои. Это сейчас купила мясо, купила мясо сделали. Сейчас.
Spēle 62. minūtē ar zeltno karti tiek brīdinās futbola klubā Spartaks Jūrmalas spēlētājs Edgars Gārečs numur 10. Spēle 63. minūtē spēlētāja Maifutbola klubā Jelgava. Laukumā atstājas spēlētājs numur 17 Andrejs Kirīņins. Laukumā dodas spēlētājs numur 14 Maksims Rafaļskis. Нормально, отсюда.
Zirkelj. Luka, igramo iz djes, Luka, razu tu da, dalju. Numur 5 Gins Freimanis. Thank you.
дальше много получается. Thank you.
Речи сейчас запьем.
trešā minūtē spēlētāja Maiklina klubā Spartaks Jūrmala. Laukumā atstāja spēlētājs numur 10 Edgars Gaurač. Laukumā gadas spēlētājs numur 22 Ričards Korzāns. Tagad trešajā.
Поступиться не можете? Нет. Thank you.
Latvijas futbola federācijas kausa izcīņas pusfinālā.